Čivītes skatītāji. Šorīt ar saviem studijas viesiem runāšu par laiku, ko mēs tik ļoti visi gaidām. Jūs taču zināt, par ko es runāju? Par atvaļinājumu. Labrīt, kungi! Labrīt! Kā tad ir? Atvaļinājuma laiks ir klāt un vai bieži gadās tā, ka cilvēks savu atvaļinājumu ir pavadījis nepareizi un viņam pēc šīs te atpūtas jādodas vizītē pie ārsta? Ļoti bieži. Sevišķi atvaļinājums ir īs un brauc uz dienvidiem, jo adaptācija viena aizņem 7 dienas. Tas ir viens. Pēc tam atliek tikai 3 dienas atpūtai. Cita problēma – tā ir saule dienvidos. Pirmā vai pirmās divu dienu laikā cilvēki paspēja, tā teikt, dabūt saules apdegumu. Nu, labi, ja viņam ir hotels, kur ir all included, tad viņam ir ko pavadīt, kā pavadīt laiku. Bet pēc tam mājas sanāk lāpīties. Jo daudz cilvēku vienkārši laiku pavad neliederīgi, vispār neko nedarot. Nu, sēžot mājās. Bet reizēm taču saka, ka sportošanai arī vajag ņemt atvaļinājumu kādu nedēļu, neko nedarīt, būtu ļoti labi atpūtināt organismu. Tas ir jā, ja cilvēks cītīgi vingro darbojās, tad... Šīs te pauzes ik pa laikam, protams, ir noderīgas atjaunošanās, lai varbūt arī motivācija atgūt lielāku un tā, bet ja tā sportošana ir tādā, nu, priekš saviem veselības līmenī, tad noteikti var tā arī turpināt visu laiku, nekādas tās pauzes īpaši lielās, nu, neņemot, kāds varbūt kaut ko pamainīt. Tad kādi, kungi, ir tie priekšnosacījumi, lai mēs savu atvaļinājumu pavadītu tā, lai mums uzkrātos enerģija un spēks? Nu, es uzskatu, ka krasi mainīt klimatisko joslu drīkst tikai jauni un veseli cilvēki. Cilvēkiem, kuriem ir jau kaut kādas problēmas ar veselību, lai labāk pavada atvaļinājumu savā klimatiskā joslā, lai nenodarbojas ar visu laiku ar dobēm, tā teikt. Armand, Juri, varbūt jūs varētu dot kādus praktiskus ieteikumus un vēlējumus dzīvības skatītājiem, kā tad labāk pavadīt Es uzskatu, ka atvaļinājums ir tieši tas laiks, kad cilvēks var kaut ko sākt darīt, ja viņš to nav darījis pirms atvaļinājuma, kaut ko labu priekš sevim, piemēram, nu, kaut ko sākt skriet. Es uzskatu, ka skriešana ļoti labvēlīgi iedarbojas uz cilvēka organismu. Pirmkārt, tā trenē sirdi, tā ir aerobiska slodze. Otrkārt, ritmiskas kustības trenē nervu sistēmu, paaugstina nervas sistēmas ritmisko darbību. Uz galda mums šeit stāv zivju eļļa ar lecetīnu un lašu zivju eļļa. Kāpēc, Juri, arī atvaļinājuma laikā šiem te līdzekļiem būtu jābūt rokas stiepienu attālumā? Nu, pirmkārt, lašu zivju eļļa. Tā ir vienkārši parasta zivju eļļa, kura satur omega-3 nepiesatinātas taukskābes, kuras ir neaizvietojamas organisma sastāvu daļas. Tas domātas sirds-asinsvadu sistēmas slimību ārstēšanai un profilaksei. Vairāk gribētu atzīmēt tādu lietu, kā zivju eļļa arī ar omega-3 taukskābēm un lecetīnu. Mēs pamaz domājam par lecetīnu, bet lecetīns tāpat arī ir neizvietojama lieta mūsu organismam. Piemēram, nervu sistēma 1/3 sastāv no lecetīna, aknas gandrīz uz pusi no lecetīna. Redziet, lecetīns sevišķi nepieciešams cilvēkiem, kuriem ir palielināta nervu slodze, kuriem ir daudz stresu, jo lecetīna trūkums izsauc ļoti daudzveidīgas nervu sistēmas problēmas, depresiju, nervozitāte un tā tālāk sliktu miegu. No aknu puses cieš aknu funkcija. Bet sakiet, Juri, atvaļinājuma laikā taču mums nav ne stresa, mēs varam mierīgi izgulēties, vai tad mums arī šis te lecetīns ir nepieciešams un profilaktiski jāturpina lietot? Nu, nervu sistēma mums strādā visu laiku.
Jā, bet kā ir? Un aknas arī. Aknas arī, jā. Pareizi ir tomēr pikniku laiks. Dakter, jūs tik daudz minējāt labās lecetīna īpašības. Kāpēc mums ir jādzer šis te jaukais lecetīns kopā ar zivjēļu? Kāpēc nevar atsevišķi? Redziet, situācija ir sekojoša, ka šīs vielas darbojas tā teikt sinerģiski. Katrs pastiprinā otrā iedarbību. Jā, visam, protams, pamatā ir, kā saka, ir tās trīs tie, nu, principā vairāki tie vaļi, uz kā viss balstās mūsu veselīgais dzīvesveids. Protams, tas ir saule, saules gaismā, tas ir svaigs gaiss, pēc iespējams svaigāks. Nu, un tad sako šis te uzturs, fiziskās aktivitātes un miegs. Nu, un uzturā tāpat kā svarīgi arī es lietoju šīs te zivjēļas. Kāpēc es viņas lietoju? Tīri profilakses pēc, lai manas locītavas būtu veselas, asins sistēmai arī būtu vesela, tāpat ir āda, redze, lai viss ķermenis strādātu. Uzsākot sportot, jā, vienalgais ir neatvaļinājumi vai atvaļinājumi laikā, bet kaut kā uzturam ir jāpsako līdzi, grib ingrot, jo tas tiešākajā veidā, protams, parādīsies arī uz to sportošanas brīdi, vai būs tā enerģija vai nebūs, cik pēc tās sportošanas ātri atjaunosies, vai pēc tam būs nogurums, vai varēs arī aizmigt, jā. Ja nav šīs te, arī trūkst tie paši vitamīni, trūkst uzturvielas, līdz ar to trūkst enerģija, nu, tad arī vienalga atvaļinājumā it kā būs vairāk brīva laika, bet ja šis organisms neatjaunosies, nu, tad arī atvaļinājuma laikā var rasties dažādas nogurums, bezspēks tādas lietas. Dod kādu padomu tiem skatītājiem, kuri nav ikdienā ļoti lieli sporta aktīvisti, bet tagad ir pienācis atvaļinājums un viņš ir izlēmis viss. Es gribu kaut ko darīt savas veselības un enerģijas labā, lai to uzkrātu. Sākšu sportot. Cilvēkam patīk skriet, tad droši var izvēlēties rīta krosiņu. Bet, nu, principā, vajadzētu darīt to, kas pašam vislabāk patīk, kas viņam aizrauj. Tas var būt sporta spēles, tas var būt tas pats rīta krosiņš, tā var būt no rītiem ļoti labi ir pastiepšanās, kaut kādi vingrojumi, ja? Rīta rosmes, tādu veidu vingrinājumu. Ja? Galvenais izvēlēties to, kas pašam patīk, lai arī šis te atvaļinājums būtu nevis tāda piespiedu kārts vingrošana, bet tā kā sevs palutināšana un laika veltīšana tieši sev. Un kāpēc nevajadzētu pārforsēt ar to sportošanu un uzstādīt nereālus mērķus? Nu, pirmām kārtām ja nevajadzētu pārforsēt, lai saudzētu savu veselību. Otrām kārtām, lai arī šo te atvaļinājumu padarītu patīkamāku. Ja? Lai nebūtu tā, ka atvaļinājumu pirmās dienas nu, sāk vingrot un skriet un trakot, un pēc tam otru pusi atvaļinājumu pavadā mokoties ar muskuļu sāpēs vai bezspēkā. Armand, tu varbūt mums var šeit studijā parādīt kādu vingrojumu un vingrinājumu, kas noteikti mums palīdzēs atslābināties pēc saspringtā darba cēliena un uzsākt atvaļinājumu patīkamu. Jūri, mums taču tas interesē. Pirmais tomēr vajag, es uzskatu, pāris, trīs dienas atpūsties. Pēc tam varētu ķerties pie kaut kā tāda. Bet varbūt tomēr tev ir tāda atslābinoša viegli, lai nepārforsētu. Tāds, jā, tāds varbūt vingrinājums, kurus noteikti var veikt uzreiz jau nākamajā dienā pēc darbā. Kā saka, ilgā periodā, tie tādi vingrinājumi, ko principā var veikt arī katru dienu, arī ne tikai atvaļinājumā, bet pēc tam arī mēģināt iet šajā ritmā un turpināt tik pa laikam izpildīt katru dienu. Tie būs sevišķi tādi cilvēkiem, kuriem vairāk sanāk strādāt pie datora, tieši sēdoša darba veicējiem. Mēs visam vienkārši vingrinājums, pirms mēs sākam. Mums noteikti ir ļoti jāpasako līdzi katram pašam savām spējām. Tā kā šis te mūsu rajons ir diezgan vārīgs, mums kakls kriemeļi tik ļoti labi neuzguļās viens uz otru, kā varbūt jozu daļā, tāpēc katru vingrinājumu vajadzētu sekot līdzi un amplitūdes nevajadzētu visiem veikt vienādas, kāds pēc savām spējām. Visam vienkārši veids, kā mēs ļoti saudzīgi varam pastiept kaklu muskuļus, vienkārši pievelkam zodu nedaudz klāt, cenšoties pie ķermeņa. Un it kā mūsējais kācais pakaušais matiem vilkt tā mierīgi uz augšu, mēģinam izstiept aizmugri, kaklām pastiepties uz augšu nedaudz. Zodi pievelk klāt, un aiz pakauši stiepjamies uz augšu. Varat sajust, kā viegli pastiepjās muskuļi, kāpēc šis te veids stiepšanās ir ļoti saudzīgs, jo mēs nelaužam mūsu kaklas kriemeļus uz sāniem, bet mēs viņus viegli atbrīvojam,
Līdz ar to arī šie asinsvadu nervi tiek vēl vairāk atbrīvoti. To pašu mēs varam darīt uz priekšu, pastiepjam zodu nedaudz uz augšu un iedomājieties, ka mums kācējs paņem aiz galvas un ceļ uz augšu. Mums it kā izstiep kaklu un stiep iz augšu. Pastiepjam priekšpus. Pastiepjās un lēnām mierīgi atbrīvojās. To pašu daram arī uz sāniem, sagriežam galvu sānus un atkal stiepjam sevi uz augšu. Varētu sajust viegli stiepošu sajūtu kaklu muskuļos sānos. Uz vienu pusi viegli atpakaļ vietā sagriežu un atkal stiepju uz augšu otru pusi. Šie būs vissaudzīgākie veidi, kā pastiepju kaklu muskuļus. Ja jūs zināt, ka jums ar kaklos kremeņiem viss ir kārtība, esat veseli, nav problēmas, jūs došie arī varat veikt noliekšanos uz sānu. Noliecās viegli prātīgi uz vienu pusi un tādā pašā veidā prātīgi paturot uz otru pusi pastiepšos kaklu muskuļus. Tā arī veik šīs kustības uz priekšu un arī lēnā mierīgi uz aizmugurī. Jā. Veicot šos vingrinājumus, jūs atbrīvosiet šos kaklu muskuļus, līdz ar to jums domas gūs gaišākas, radīsies jaunas idejas, radošas un veiksmīgāk arī būs jūs nākamie darbi pēc atvaļinājuma. Paldies Armandam par vingrinājumiem, bet Armand, ja mēs runājam par labu miegu, jo bieži vien, kad atvaļinājums sākas, cilvēks saka, sāksies atvaļinājums, es beidzot izgulēšos. Ko tu miegam labam varētu ieteikt? Nu, miegam jau labsēt pats sportošana, vingrošana, jo skrienot, vingrojot, darbojoties ķermenis, arī tāpat tiek noslogots, līdz ar to arī var vakarā nākt labāk miegs. Tas ir viens. Otrs izvairīties, protams, no visādiem kaitīgiem ieradumiem. Redziet, pirmkārt, vienkārši atvaļinājums. Divi ir problēma, ka atvaļinājuma laika cilvēki var aizlīdot diezgan tālu. Piemēram, diezgan populāra ir Dominikāna, kur atrodas rietumu puslodē. Tāda gadījuma mēs varētu ieteikt arī dabisko vielu, kura satura melatonīnu. Tas ir miega hormons, kurš tiek izstrādās tumsā, tumšā laikā. Bet ar vecumu melatonīna izstrāde kritās. Tāpēc var paņemt šo absolūti dabīgo vielu un nebaidīties ne no tā, ka būs pieradums, ka būs kaut kādas blakus parādības. Tas ļoti maigi un dabiski regulē miegu. Ja mēs mainām laiku, jūs smadzenes apjūgt, to sauc par desinhronozi. Kā ir ar tiem, kas dodas atvaļinājumu laikā ceļojumā vai pirms ceļojuma zinot, ka bieži vien tiek traucēts miegs, jau ir jāsāk lietot šis melatonīns? Es domāju, ka labāk paņemt viņu ceļojumu, un ja cilvēks nevar aizmigt tur, tad paņemt, sāk lietot. Jā. Pievērsties vairāk laika sev, jā, ir nu, ģimene, protams, ģimenei velti laika, bet neaizmirst veltīt tieši tikai personīgi, individuāli sev. Nu, saistībā ar veselību būs noteikti ieteikt izmēģināt, ja kaut ko kādreiz ir darba laikā dēļ aizņemtības, kaut kas ir bijis kā attaisnojums, ko nevar izdarīt, tad nu, tajā ir īstais brīdis tieši saņemties un izdarīt to, ko tik ļoti, ļoti sen vēlējās. Vai tas ir aiziet uz kādu nodarbību, pavingrot, ko agrāk nevarēja izdarīt, vai tagad asarā, kad nu, sāksies uz tādu ūdens sporta sezonas, izmēģināt kādu no ūdens šiem te sporta veidiem, vai vienkārši iziet ārā, tuvējā mežā, nedaudz paskriet, pasoļot, vai ar riteni aizbraukt, apskatīt kaut vai pilsētas vietas, kur agrāk nav būts. Gribu tikai vēl atzīmēt, ka atvaļinājuma laika nevajadzētu aizmirst par pareizu, tā teikt, ēdināšanu, par pareizu pārtikas izvēli. Piemēram, zivju eļļa es uzskatu, ka ir nepieciešama visiem cilvēkiem, pat sākot no tīņu vecuma. Ja ir arī kaut kādi nervu traucējumi, tad labāk būtu zivju eļļa ar lecitīnu. Nu, un ja ir miega traucējumi, tad dabiska viela melatonīns. Cilvēks pats ļoti ātri sapratīs, kas viņam ir labāk, kā viņam labāk pavadīt atvaļinājumu.
Paldies par šī rīta sarunu, un es domāju, dzīvīti skatītāji, jūs noteikti ņemsiet vērā mūsu šī rīta dotos ieteikumus par sportošanu, par labu miegu, un pavadīsiet šo atvaļinājumu vienkārši brīnišķīgi. Bet radījuma turpinājumā runāsim par kairināto zarnu sindromu un kā no šīs kaitas izvairīties. Kairināto zarnu sindroms ir bieži sastopama patoloģija, kuras cēloņi nav skaidri. Kairinātā zarnu sindroms izpaužas ar caurēju, ar aizcietējumiem, ar vēdera pūšanos, ar vēdera graizēm. Bet objektīvi izmeklējot šādus pacientus, tādu nekādu patoloģiju neatrod. Kairināta zarnu sindroma izraisa gan stress, gan pārslodze, gan nepareiz sēšanas režīms, gan nepareiz ēsti pārtikas produkti, gan arī kāda konkrēta produkta nepanesība. Ar kairinātā zarnu sindromu ir jāsadzīvo, ir pareizi jāēd pareizos laikos. Ļoti liela nozīme ir papildus lietot arī probiotiķus, it sevišķi, ja teiksim, lietot kādā antibiotiķi. Ja pēc kādām infekcijas saslimšanām, tad ir jālieto kāds no šiem līdzekļiem, lai uzlabotu zarnu mikrofloru, kas atkal savukārt uzlabo gremošanu. Viens no šiem līdzekļiem būtu lepikols. Ir divi lepikola veidi. Lepikols un lepikols plus. Lepikols ir kā ķiedrvielu avots un kā galvenā sastāvdaļa, tajā ir centeku sēklu sēnalu pulveris. Otra sastāvdaļa ir inulīns, kas ir prebiotisko šķiedrvielu avots, un treškārt ir 5 prebiotiskie cēlmi vai laktobifidobaktērijas, kas atrodas veselu cilvēku zarnu traktā un veicina gremošanas procesus. Ar ko atšķiras lepikols plus? Ka tātad lepikolam plus vēl papildus, bez visa iepriekš nosauktā, ir arī pievienoti gremošanas fermenti no 3 augiem. Tas ir ingvera saknes, pipermetru lapas un fenkaļa sēklas, kas palīdz uzturēt normālu gremošanas sistēmu. Šķiedrvielas ir barības sastāvdaļa, kur cilvēkam nav enzīmu fermentu, kas viņus sašķeltu. Bet dažas šķiedrvielas, lielu daļu šķiedrvielu, piemēram, burkāni, augļi un tā tālāk, tur ir šķiedrvielas, kuras sašķeļ baktērijas. Zarnās ir daudz baktēriju, viņas sašķeļ. Un atbrīvojas īpašas vielas, viņas sauc īso ķēžu taukskābes īpašas vielas, kas izrādās ļoti labi baro un stiprina zarnu grotādi. Kam būtu piemērots lepikols? Nu, tātad dzīves situācijās, kad tiek traucēta normāla vēdera izeja. Kā piemēram, ceļojot, ka cilvēki lieto uzturā nevienmēr to veselīgāko pārtiku. Arī grūtniecēm ir tendence uz aizcietējumiem, tātad arī lepikols būtu piemērots grūtniecēm. Vai arī dzīves situācijā, kad ir ilgstoši lietotas antibiotikas, kas nomāc normālo zarnu mikrofloru. Arī lepikols būtu pat ļoti rekomendējams. Kādos gadījumos vēl ir piemērots lepikols? Ja cilvēkam ir problēma vēdera pūšanās vai kāda cita gremošanas traucējuma, kā arī pārēšanās gadījumā, jo lepikola plus satura gremošanas fermentus, kas uzlabos gremošanas procesus. Šķiedrvielas veicina siekalu izdalīšanos, bet siekals šķeļ cieti. Šķiedrvielas novēršājas cietējums veicina zarnu darbību, un tās atdala taukus no zarnu sieniņām un izvada no organismu kaitīgos toksīnus. Inulīnam piemīt prebiotiskās īpašības. Tas darbojas kā barība labajām baktērijām kuņu zarnu traktā un veicina to augšanu. Lepikolu rekomendē lietot 30 minūtes pirms ēšanas. 1 līdz 2 teikarotas pulverīšu izšķīdinam vienā glāzē ūdenes vai sulas un izdzeram. Par cik tās ir šķiedrvielas pamatā, tad, lai šķiedrvielas uzbriestu un tās uzbriest līdz 20 reizēm kuņu zarnu traktā, ir nepieciešams vēl papildus šķidrums. Tāpēc vēlreiz uzdzeram vienu glāzi ūdenes vai sulas. Līdz jūnijas sākumam vairs atlikuši tikai 4 dienas. Vēl mazliet saņemamies un atvaļinājuma laiks būs klāt. Bet mēs vēl tiekamies rīt. Atā!